Piedrūksies un kurums un pārdēcās, ja? Galvojot. Es gribētu par nākļu kārtību piedāvāt sekojuši, kolēģi, mums ir vairāk jautājumu, ko skatījā mums varētu būt diskusijas, kas ir normāli, un nu, ja arī šodien būtu vēlams pabeigt diezgan savlaicinājumu mums sēdi, ņemot vairāk to, kā ir pasākums, ja? Pedagogiem. Un tādēļ man priekšlikums ir papildināt darba kārtībā trīs papildus jautājumi, bet visi šie trīs papildus jautājumi mums, manuprāt, noteikti būs šodien jāizsaka. Tādēļ es viņus rosinu iekļaut darba kārtībā kā pirmos. To, kas jums ierakstīt kā papildus, 17, 18, 20, ja, iekļaut kā pirmos, papildināt un iekļaut kā pirmos. Kāds ir priekšlikums būs? Kurš ir pārvalsts šādu priekšlikumu? Paldies, visā atbalstās darbu kārtību apstrašanā. Tad skatām to pirmo papildus jautājumu par projekta Jūra, Osta, Pilsēta, Neškavs, 13.19. gadsimts īstenošana. Jautājums ir izskatīts ekonomiskā komisijā un finanšu komitejā. Ziņo mūsu muzeja direktore Soli Pilsēta. Ventspils Livonijas ordeņa pils torī 3., 4. un 5. stāva ekspozīcija ir veidota 2001. gadā. Lai ekspozīciju modernizētu, muzejs pagājušajā gadā izstrādāja jaunu pils ekspozīciju koncepciju. Tagad ir radusies iespēja startēt projektu konkursā, lai iegūtu līdzekļus gan ekspozīcijas izstrādei, iekārtošanai un arī pils torņa 3., 4. un 5. stāva konservējošai restaurācijai. Eiropas Jūrlietas vēstājumniecības un akvakultūras atklātā projekta iesnieguma atlases konkursā zvejas un jūras kultūras mantojuma saglabāšanas un pieejamības rīcībā ir šī iespēja. Projekts Jūra Osta pilsēta, Ventspils 13.–19. Gadsimts. Ideja ir ietverta arī pašvaldības investīciju plānā 2021. un 2027. Gadām. Un šī ideja saskan arī ar Ventspils muzeja darbības un attīstības stratēģijas 2023. un 2028. Gadām. Un projekta īstenošanas laiks 24. un 26. Gads, kopējās izmaksas 527.000 eiro, kur pašvaldības finansējums ir 63.500 eiro, kas sastāv 12% no kopējām izmaksām. Lūdzu atbalstīt sagatavoto lēmumu projektu. Jā, un projekts ir aizsniegt, mums ir 22. aprīlī projekta iesniegšana. Lūdzu, kādi jautājumi? Kāds vēlas izteikties? Nevēlas. Lūdzu, kurš atbalsta lēmumu projektu? Paldies, visi atbalsta. Lēmums pieņemts. Paldies. Skatām otru papildus jautājumu, kurš pieņemts. Par abūs tiesības piešķiršanu. Par abūs tiesības piešķiršanu uz zemes vienību, uz zemes ielā 83, staļas mutiskā izsolē ar pretendentu Bakels. Jautājums izskatīts ekonomijas budžeta komisijā un finanšu komitejā. Ziņo mums pašvaldības iestāde Ventspils Osta Imants Sarmons. Ventspils pašvaldība saņēmusi Eiropas Savienības finansēja 10 miljonu eiro apmērā, lai realizētu kompleksiskā parka projektu. Un uzņēmusies atbilstoši saistības 32 miljonus nefinanšu investīcijas un 115 darba vietas attiecīgi par termiņiem. Bet šodien es lūdzu jūs izskatīt to, ko nosaka likums, ka zemes apgrūtināšana Saules parkā, kas ir daļa no šī projekta tikai 50 hektāri, ir jāpieņem domēs. Līdz ar to liekas būtība, ka uzsolīts jau 30,4 hektāri,
ne tikai saules parkam, bet mēs kā noteikums saka, ka arī citai darbībai, tikai saules parks, viņš var nekvalificēties. Un ja nepieciešams 2,36 hektāri apakšstacijai. Izvēles sākuma cena ir noteicis 4. vērtētājs, un tā ir 0,305 eiro. Izvēles solis ir 0,01 eiro. Un ir īpašie nosacījumi, kuri likums saka, ka tādiem, ja tādi ir jābūt iekļauti, tad tas ir jāizmanto to 3 darba vietas līdz 31. un 26. gadam, kā arī jāiegūst 10,7 miljoni nefinanšu investīciju līdz 31. no 12.28. gadā. Tātad lūdzam atļaut organizēt šādu izsoli, ņemt vērā īpašos nosacījumus, lūdzu pilnvarot Ventspils iestādi Ventspils osta organizēt šo izsoli, un tad nozīmē konkursu komisiju kā izvērtētāju. Un tā papildu informācija, ka iepriekš domiem lēmusi, ka beidot izvērtēšanu ar diviem projektiem, tas ir par šo zemes gabalu, par ēku, ka domiem nav jālem, domiem tālāk lem par projektu realizāciju. Ziņojumi beidz, paldies. Ir jautājumi, nav kāds vēlas izteikties? Nevēlas. Lūdzu, kurš atbalsta lēmu projektu par? Paldies, visi balso par. Esam es tikai šo jautājumu. Skatām trešo grupu celtājumu par nodokļu maksātāju, kuri 2003. gadā ir veikuši lielākos iedzīvot ienākumu nodokļu pieturējumus un nekustamā īpašuma nodokļu maksājumus godināšanu. Jautājums izskatīts ekonomiskā budžeta komisijā, finanšu komitejā, viņa mums ekonomiskā budžeta nodaļa. Klausies, galvenā daudz lūdzu. Aicinu atbalstīt lēmumu projektu, ar kuru nosaka, ka lielākos nodokļu maksātājus, otrs lielākos nodokļu maksātājus par nozarēm un pirmās trīs vietas tajiem nodokļu maksātājiem, kuru aprēķins ir pēcīgi uz vienu nodaļu. Datus mēs ņēmām no valstsaimniekiem dienesta un aprēķinājām par katru komersantu, cik ir nomaksāts nekustamā īpašuma nodoklis un cik katrs nodarbinātājs, ne cik katrs komersants ir nodarbinājis Ventspilī deklarētos iedzīvotājus. Tā ir kopsumma saskaitīta, matemātiski aprēķināts tāds saraksts. Aicinu atbalstīt, lai mēs varam aprēt uz apbalvošanas pasākumu. Jā, lūdzu, kādi jautājumi? Lūdzu, nodokums? Nu visām tām nozarēm uzņēmumiem, kurš ir vislielākais nodokļu maksātājs? Tu to nezini. Jūs domājat, cik to ir? Jā, ir otrs pieprinājums. Jā, tieši tā. Tas pārbūt, es tā vēl. Bet viņam vajadzētu cik? Dalai domā. Nevajadzēja atbildēt par šo jautājumu. Uzvarētāju vārdu, vajadzētu līdz pasākumā sagrupāju, zinām, intrigēt. Pārpaldītāju. Jā. Noslēpumu jautājumu. Neizpausti. Lūdzu, vēl kādi jautājumi? Nav jautājumi. Kāds vēlas izteikties? Nevēlas palēnu projektu par. Paldies, visu balsot par. Esam bīņējuši. Atriežamies tagad pie tās kārtības, kā mums ir saprotinēja bija izsūtīta un skatām jautājumu par reģistrēšanu policijas reģistrā un dzīvokļu telpu izīrēšanu. Ziņojumu dzīvokļu nodaļu, ko vairāk mums kārtības lēmums. Kolēģi, vai jūs kādam ir jautājumi par lēmu projektu? Bet kā tie jau uzlēmu, var dzīvokļu izīrēšanu? Nav jautājumi, tāds valsts izteikties. Nevēlas, lūdzu, kur balso par lēmu projektu, vai? Paldies, visi balsot par. Lēmums pieņemas. Par Ventspils pirmskolas izglītības iestādes Lāvirīte, vadītājs Andris Brūkas, atbrīvošana no amata. Jautājums izskatīts izglītības komisijā un izglītības kultūras un sporta iestādes komisijā. Ziņojums izglītības pāro, jāsaka nav skolūdzu. Paldies, paldies visiem. Šā gada 1. martā izglītības pārvaldē tika saņemts
tirdzniecības izglītības iestādes vārdība vadītājs Sandis Brūklis iesniegums par atbrīvošanu no vadītāja amata 31. maijā sakarā ar došanos pelnītā atbildā. Vadītāja bērndārs vada jau kopš 1996. gada. Vairāk nekā 200 bērni ikdienā apmeklē šo pirmskolas izglītības iestādi. Tiek realizēta pirmskolas izglītības programma, kā arī speciālā programma bērniem ar valodas traucējumiem. Šī pirmskola Andris Brūklis vadībā jau ilgstoši uzrāda ļoti labus rezultātus sagatavošanai uz starp pirmajām klasēm, par ko ir apliecinājums šie dati pirmās klases monitoriem darbos. Izglītības pārvalde ir sagatavojusi attiecīgu lēmumu projektu, lūdzu atbalstīt šo lēmumu projektu. Lūdzu, kādi jautājumi? Jā, man būs jautājums. Tur es tomēr ieglītāju, it kā vadītāju prom. Jautājums ir saistībā ar to lēmumu, ko mēs te pieņēmām par samazinātiem dārziņu laikiem, līdz ar to mēs tā kā nepiemaksāsim kaut kādai daļai pirmskolas izglītības pedagogu. Viņš kaut kā sasaistīts vai tikai tā ir iešana pensijā. Varbūt tā problēma arī tajā, ka cilvēkiem ir tā kā budžets ierobežots un viņiem grūti pildīt savus pienākums. Notiski abas vadītājs mani bija informējuši iepriekšējā gadā, sasniedzot atbilstošu vecumu, viņas dosies pelnīt atpūtā, tā kā šāda informācija man jau bija iepriekšējā gadā. Jā. Paldies. Bet vēl otrs jautājums? Bet tas, ko es teicu. Otrs jautājums? Jā, tieši tās izmaiņas un finansējuma no samazinājums ar dārziņiem, kā viņš ietekmē. Jā. Jūs domājat par šo vadītāju vai kopumā? Nē, es domāju par kopumā. Es šo papildus informāciju es pārdomāšu un sagatavošu tādā griezumā, kā lai jūs, tiksim, lai saprastu, kāda ir tā situācija, jo dotajām ir tikai pusotru mēnesi strādā pirmskolas pēc 1. marta. Šī te jūs pieminētā samazinājuma, bet mums ir jāizpēta un datos jāparāda, jo šis samazinājums ir dažāds, ir atbilstoši izstrādāts vadlīnijas, kādā veidā vadītājiem rīkoties, atbilstoši vecumposmam, atbilstoši grupu piepildījumam, un pedagogiem šīs darbas lodas ir dažādas. Mēs nevaram runāt, kad visi pedagogi saņēmuši kaut kādu veidu samazinājumu atbilstoši pret iepriekšējo periodu, bet par datiem, kas būtu balstīti par kvalitatīviem datiem, to mēs sagatavosim papildus, tad, kad, protams, kad būs kaut kāds mērījuma periods, jo dotiem ir tikai pusotru mēnesi ir šī jaunā sistēma stājusies spēkā. Vēl lūdzu jautājumu? Darbnieku, man vēl viens jautājums? Nē, man ir. Ir vēlēšanās izteikties? Mēs pašlaik uzdodam jautājumu. Lūdzu, vēl jautājumi? Nav jautājumi. Kurš vēlas izteikties? Labi, kungs? Par šo problēmu, jā, tieši tā ir problēma. Par šo finansējumu samazinājumu, to darblaika samazinājumu, es varbūt griestos pie domas vadības. Varbūt mēs varētu sagatavot kaut kādu ziņojumu un tuvākā laikā arī izskatīt domas sevi. Man tāds ierosinājums. Jā. Nu, kāda samazinājuma nav, mēs atmaksājam reāli nostrādāt ar laiku un visi atceras, ko ir, kā mēs šo jautājumu izskatījām, mēs optimizējām darba laiku, lai cilvēki saņemtu par reāli nostrādāto laiku un lai neuzturētos bērndārzā tad, ka tur nav bērni. Nu, tās bija tas priekšmums šeit būtības, ko mēs arī vairākam atlasīt. Mēs nav mūsu redzu kārtībā, mēs atstāju runājam par konkrētu iesniegumu. Cilvēks ir nostrādājis darbu mūžu un ir doties pelnīt atpūt. Es vienkārši jums ierosim tādu materiālu sagatavot un būtu labi arī aptaujāt tos cilvēkus, kuri neseņem pilns algu pēc šo, kāda viņi jūtas un kāda viņi tā situācija. Tas arī būtu labi, ja tas būtu iekļauts šī izmaiņu sastāvā. Bet, nu, jūs nevienu. Nav tieši sakaļu, un pats nākas kundi jums jau apsolīja, ka viņa šo jautājumu pārdomās, kāda informācija jums iesniegt. Paldies.
Bet atgriežamies kolēģi atgriežamā jautājumā. Par Antūkuļu Būkli, lūdzu, vai vēl kāds vēlas izteikties, lūdzu, Vandokums? Jā, nu, kolēģi, laiks ir tomēr lielākā vieta. Jautājuma dienas kārtībā ir par konkrēti bērnāžu vadītājs Arvijošu no Ieņemu Mavita sakarā to, ka viņa tādu vēlēšanos ir izteikusi, jo viņa sasniegusi pensijas līdz. Kāds sakar šim jautājumam var kaut kādām darba laikiem bērnāzā vai kaut kādiem citiem jautājumam, nekāda sakara nav. Šī, tad viņa tiek atbrīvā, viņa iet prom no amata brīvprātīgi, vienkārši viņai ir formāls domas lēmums vajadzīgs, jā, viņa tāpat aizies, un viņa tā pensijā nenodarbosies vairāk ne ar vienu bērndārzu iestaitot tur, kur viņa ir vadītā. Nu, tad nevajag te tik daudz cilvēki, varbūt vēl kāds tur skatās, un visi tā, ka šitā uzvedība tas nav vienkārši pieņemums. Jo arī šis darba laiks ir kaut kāda vērtība. Jūs paskaties, cik cilvēki tie ir, jā. Pensionāri nodarbosies ar bērnu dārza darba laiku vai darba algu. Nu, kāds sakars tajā pensionētai vadītāji? Nu, nekāds sakars. Jā. Tā kā es izsaku savus protestu par nelietarīgu darba laiku izmantošanu. Paldies. Vai vēl kāds vēlas izteikties? Nevēlas. Lūdzu, kad mums jāpalso. Par lēmu projektu lūdzu par. Paldies. Palso par lēmu spīnēs. Un līdzīgs mums ir iesniegums arī no bērnu gāza Eglīta vadītājas, Ināris Nablis, par pirmskolas iestādes Eglīta vadītājas, Ināris Nablis, atbrīvošana no amata, arī skatīts izglītības komisijas, izglītības kultūras un sporta jautājumu komentējā. Jāna, turpina. Jā, paldies. Šādi par iesniegums par atbrīvošanu no darba. No vadītājas amata pirmskolas izglītības iestādē Eglīte ir saņemta 26. februārī. Vadītāja Ināra Nagleka vada šo iestādi kopš 2001. Gada. Bērndārs ir ļoti sarežģīts ar vairākām izglītības programmām. Protams, klasisko pirmskolas izglītības programmu, speciālās izglītības programmu izglītojumiem ar valodas traucējumiem un speciālo programmu izglītojumiem ar garīgās attīstības traucējumiem, kā arī iepriekšējos gados bija izglītības programma, kad bija mazāk un tautību bērniem. Līdz brīdim valstī tika ieviesta vienotu skolu. Šajā mācību gadā ir 170 daudzēkņi, kas ir arī atbilstoši higienas normām, pilnībā nokomplektēts bērndārs kontingents. Sākoties karam Ukrainā, Eglītes vadītāji izrādīja iniciatīvu un tika organizētas divas grupas Ukrainas civiliedzīvotāju bērniem. Un tās pastāvēja pusotru mācību gadu. Un pagājušajā gadā veiksmīgi integrēja gan šos bērniņus Eglītes bērnu grupiņās, gan arī citās pirmskolās Ventspilī. Eglītes pārvaldes sagatavojas atbilstošu lēmumu projektu. Lūdzam atbalstīt vadītājs vēlu, doties pelnīt atpūtā. Paldies. Ir jautājumi? Man jau būtu. Gan kā jautājums, gan kā priešlikums, varbūt, es domāju, vairāk kā jautājums. Es saprotu, šīs abas vadītājas, bērnu kāpas vadītājas ir ļoti veiksmīgi vadījuši bērnu tādu, pirmskolas iestādi, un viņš tiks izvadīts, kas ir pelnīt atpūtā, un jautājums un priekšlikums, kad viņus atdošanu izvadīsim godam, kad tā var, nu nevis tā pliki palaidīs ar parakstu, nevajag mums lēmu. Izvadīsim, varbūt nav tas labākais lēmums. Paldies par priekšlikumu izglītības komisijā, izglītības kultūras un sporta komiteja izskatot šo jautājumu, jo šis priekšlikums izskanēja. Paldies izglītības pārvaldes izvērtē un iesniegs priekšlikumu. Lūdzu, vai vēl kāds vēlas izteikties kolēģi? Nevēlas, lūdzu, tad jābalso par lēmu projektu par. Paldies, visi balso par. Redzīsim priekšlikumus no izglītības pārvaldes. Par saskaņojumu valsts samarkās un samarku savu vienošanai, Gaitam Cēlumā, jautājums ir samarkā komisijā un finanšu komitejā. Izviņo mums personāla nodaļa, Terezija Ziedrāne, lūdzu. Labdien!
ir saņemts arī pašvaldības ielā Ventspils labiekārtošanas kombinācijas valdes priekšstādātāja Gaita Cēlna Iesniegums ar lūgumu atļaut savienot amatu pienākums ar SIA atkritumu apsaimniekošanas sabiedrību pie jūra valdes locekļa amatu no 2024. gada 2. maija. Pieņemot lēmumu par amatu savienošanu, nav konstatēta fakta, kas liek amatu savienošanai. Tādēļ ir sagatavots lēmumu projekts, lūdzu to atbalstīt. Jā, mēs varam turpināt. Lūdzu, kādi jautājumi, ziņ jautājumi? Nav jautājumi? Kāds vēlas izteikties? Nevēlas. Palāk, projektu uz par. Paldies, visi balsot par. Darbs pieņems. Par izmaiņām SIA starptautiskā rakstnieku un tulkotāju māju valsts sastāvā. Jautājums izskatīt ekonomikas budžeta komisijā un izskatīt kultūras un sporta jautājumu komitejā. Tērēt lūdzu, turpini. 2023. gada oktobrī līdzinējo SIA starptautiskā rakstnieku tulkotāju māju valdes locekli Andru Konsti tika pārtrauktas pilnvaru līguma attiecības. Attiecīgi tika organizēts atklāt konkursu procedūru jauna valdes locekļa kandidāta atlasē. Noslēdzoties atklātam konkursam, atlūkojot konkursā iesniegto pieteikumu vērtējums, tika pieņemts vienbalsīgs lēmums SIA starptautiskā rakstnieku un tulkotāju māju valdes locekļa amatā virzīt Ievu Balodi. Ir sagatavots lēmumu projekts, lūdzu to atbalstīt. Lūdzu jautājumu, zinātāji, lūdzu, Aivas Vanmanis. Pārējiem tiem dalībniekiem saskanēs vien kultūras ministrijā. Jā, protams. Ir saskaņots, bet viņu pārstāvi ir arī komisija, jā? Tieši tā. Lūdzu, vēl jautājumi? Arī šajā pārtsakarībā arī trešā akcionāra. Sapanos, mums sēdi tiek ievirstīti, man jānosauc vārds, jā, kurš ir izteikties. Lūdzu, Dace Korma. Man jautājums, vai arī trešais akcionārs ir piekrits un piedalās kaut kādās aktivitātēs? Nominācijas konkursās ne tikai viņš ir iekļauts, jo viņš ir, cik sapratu, nebūs sazīme, sasniedzams. Un šādi interesēs. Abels kungs, lūdzu. Jā, es pasaku, nav jautājums. Trešais akcionārs vairāk kā 10 gadus nav izrādījis nekādas dzīvības zīmes, tad visi korespondents viņam nāk atpakaļ. Skaidrs, paldies, nav viņš aktīvs sasniegt. Vēl lūdzu jautājumu? Nav jautājumu. Ievu mums arī piedalās, ne? Nē, Ievu ir informējusi, ka viņi atradās. Kolēģi viņi strādājas ilgus gadus un faktiski nešķi ļoti piemērotas. Kandidāts jau tā kā viņš nesaukļas. Tev vēl pēc vēl sistēkties? Nevēlas. Palēm projektu par. Paldies, visu vēl tev par. Lēm mums pieņemts. Un arī veicas jauniem vadītājiem ar darbiem. Par grozījumiem domes 2022. gada 4. janvāra lēmumā numur 2 par Ventspils pilsētas un Ventspils novada sadarbības teritorijas civilās aizsardzības komisijas personāla sastāva apstiprināšanu. Jautājums izskatīt sociālās komitejā un ziņo mums pašvaldības policijas vadītājs. Ojārs Rucīts, lūdzu. Jā, ir mainījušās amatpersonas un ir nepieciešams veikt grozījumus civilās aizsardzības komisijas sastāvā. Tā, mainījies ir Ventspils gaļas vadītājs Būdā un amatā ir stājies Jānis Enkantkungs. Un mainījies ir Ventspils pilsētas marketinga nodaļas vadītājs. Amatā ir stājies Raits Rozi. Šeit sveiku grozījumus. Jā, protams, bija šādāk pie divi kompetences locekļi. Viņi ir mainījušies, citas personas, tā kā jāizmantas lūdzu jautājumu. Nav jautājumu, kāds savas izteikties. Nevēlas palāna projektu par. Paldies, visu palāna par. Dāmas pieņemts. Par grozījumiem domas 2014. gada 11. aprīlā ar numo 47 pār Ventspils valsts pilsētas pašvaldības iestādu maksas pakalpojumu centrā šupā apstiprināšanu. Jautājums izskatīts ekonomikas budžeta komisijā un finanšu komitejā. Ziņo mums Ventspils muzeja direktora.
Mestos Gejuras Dzirdības muzeja jaunā ērta ir uzbūvēta, nodota eksploatācijām iekārtota, ekspozīcija ir iekārtota, ērta apmeklētājiem tiks atvērta 27. aprīlī. Līdz šim Dzirdības muzeja strādāja tikai turismu sezonas laikā, no 1. maija līdz 30. oktobrim, sakarā jaunās ērtas atvēršana, Dzirdības muzeja strādās visu gadu. Līdz ar to mums bija jāizsata jāveic grozījumi, centrādī, nosakot sezonas biļetes un nesezonas biļetes. Kā arī jaunajā ēkā ir semināra telpa 80 kvadrātmetru apmērā, un arī šai telpai jānosaka ir nomas maksa. Lūdzu apstiprināt sagatavoto lēmumu projektu. Jautājums zinātāji? Nā. Pats valsts izteikties? Nevēlas. Būtu pavēlēt par par. Paldies visam valstam par. Dāmas kīmēs. Paldies. Par grozījumu domes 2024. gada 14. marta lēmumā numur 33 par līdzfinansējumu piešķiršanu padomu apkārtošanai Gaja Vietkas izbūvēja inženieru 81. Viņa komunālās pārvaldes direktors Andris Kausnieks lūdzu. Jā, tie ir tehniski grozījumi, jo pārvaldnieks vērkam ir liela pieredze projektu pieteikumu sagatavošanā. Tikai palīdzēja gatavot inženieru 81 pārvaldniecei pieteikumu un bija pārvedums, ka viņš ir kā pārvaldnieks ierakstīs to lēmumā. Un saņēmēs ir vienīgi, ja bija kurgadījumu māju inženieru 81. Tehniski grozījumi projektu. Ir kādi jautājumi? Nav kāds vēl izteikties un nevēlas par lēmumu projektu par. Paldies. Lēmums pieņemts, jo visi balsot par. Skatām nākamo jautājumu par projektu Baltijas jūras piekrastes infrastruktūras pilnveidošanu līdz pieņemības uzlabošanu. Staldenes ielā īstenošana. Jautājums izskatīts ekonomikas budžeta komisija ar finanšu komitejā. Andris, turpina. Eiropas jūrlietu un zvejniecības fonds izskanēs apkārtu konkursu, kurā pieteikt infrastruktūras programmas objektus. Maksimālais atbalsts ir 650 tūkstoši eiro un atbalsta likme 90%. Un piedāvājam startēt šai konkursā ar diviem projektiem. Viens tātad, kā pirmērtais ir Staldzenes ielas veloceliņš, kas ir no Baumu ielas līdz laivo bāzai. Aptuveni 1,7 km garumā, kas būs, teiksim, tā lielais pienesums, sakalā turistiem un Ventspils iedzīvotājiem, teiksim, kā aktīvā airportā. Kā zināt, Staldzene ir ļoti pēdējos gados ļoti populāra, tur ir skaitais uzstādīts pie Pušnieka ezera, ka 20-25 tūkstoši cilvēku gadā apmeklē šo objektu. Es domāju, šis būs labs pienesums ar šādu asfaltētu veloceliņu, kas tur mums papildinās tikai ar šīm stūri. Jautājumi? No. Kas vēlas izteikties? Nevēlas palēmu projektu par. Paldies. Visi balsot par, palēmus pieņemts. Skatām nākamo jautājumu par projektu Baltijas jūras piekrastes infrastruktūras pilnveidošanu Rīgas pieejamības uzlabošanu kā promenādē īstenošanu. Jautājums arī izskatīts ekonomikas budžeta komisijā un finanšu komitejā. Osniegums turpina. Jā, šitās jūrlietas un zvejniecības fonds tas izmaiņas iepirkums. Konkursa atklātais un piedāvā ar otru projektu vēl startēt arī. Tā ir kā promenāde, tas ir tas grandētais posms no akvaparka līdz 6.7. laika, kas ir ar Putnās valdībā laukumiem, kas ir grāns ceļš, tas būtu izbūvēt roķi sevumā, tur būtu iete veloceliņš apgaismojums, stāvvietas. Nu, protams, vienīgā piebrauktu pie jūras, kur mums ar glābšanu dienas arī piebrauktu pie jūras. Jautājumi? Piedāvam šādu atbalstīt. Nu, kāds valsts izteikties? Nerādas palām projektu par. Paldies, visu balsot par. Lēmums pieņemts. Skatām nākamo jautājumu. Par daudzīvu dzīvojumu ērtē Tausielās 7, funkcionāli nepieciešamā zemes galvālā noteikšana. Jautājums izskatīs Pilsētas attīstības vīdes komisijā un Pilsētas attīstības jautājumu komitejā. Ziņu attīstības pilsētas būvniecības nodaļas vadītājs Mārzu Božeku. Lūdzu. Jā, labdien. Domas administrācija saņems daudzīvu dzīvojumu sēks Tausielās 7 dzīvojumu personas iesniegumus. Kurā lūdzu pakalpojumu pret pirmīt lēmu par pieskai domītā īpašu izbeigtas procesu uzsākams nosakot dzīvojumu ēkāju funkcionālu nepieciešamu no zemes gabalu. Kāds lēmums līdzīgi lēmumu skatīt iepriekšējās domas sēdēs, konkrēti šajā gadījumā arī izvērtēts elektrisko funkcionālu nepieciešamu no zemes gabalu, balstoties uz normatīvais apkārtas noteikto,
Šajā gadījumā nedaudz atšķirīgs variants, jo funkcionāli nepieciešamais zemes gabals pieder no diviem zemes gabaliem, Tāls ielā 7 un Tāls ielā 7b. Tāls ielā 7 pieder fiziskai personai un savukārt Tāls 7b pieder pašvaldībai. Tādējādi faktiski atsunākam pēc diviem likumiem fiziskai personai. Vīta zemes gabu atsunākam notiks pēc piespiedalīta īpa un brūdzētajā daudzīgumā mājas izbeigšanas likuma. Savukārt mūsu zemes gabals tiks atsināts pēc likuma par valsts pārvaldību dzīvo māju privatizāciju. Bet lietas būtība domas lēmumi notiek, ka dzīvojamai ārkai funkcija nepieciešamo zemes gabalu, kas, kā es teicu, ir noteikts, platība 2018 kvadrātmetri, un grafiskais pielikums ir pievienots arī domas lēmumu projektā. Mūsu doma atbalstīt. Jautājumi? Nav. Pats vēl pasiekties, nevēlas palēmu projektu par, un es visu balsot par, lai mums pieņemts. Skatām nākamu jautājumu. Par zemes gabalu, savu cilvēku 43, vien kursi, es domāju, lai pēc pieņemtību un reģistrēšu ar zemes grāmatā, būs Ventspils valsts pilsētas pašvaldības vārdu. Jautājums izskatīts attīstības ministru komisijā un attīstības jautājumu komisijā. Mārķis turpina. Jā, un zemes reformas laikā zemes gabalums Sals ielā 43 vienai pusē domājumās daļas nav notika piekrītība. Un ņemot vērā to, ka zemes reforma Ventspils pilsētā ir noslēgusies, zemes komisijas savu darbību ir izbeigusi, tad normatīvais regulējums pasaka, ka kādos gadījumos lēmums jāpieņem ir vietējai pašvaldībai. Un kā zemes gabala piekrītība saskaņā ar likumu ir pašvaldības īpašums. Tā rezultātā mēs jums sagatavojam attiecīgu lēmumu projektu, nosakot piekritību un vienlaicīgi arī paredzot šo zemes gabalu reģistrēt zemes grāmatā, lai pēc tam varētu atsvināt ēku īpašniekam. Tā rezultātā tiks izveidots nedaudz iekustamais īpašums. Jautājumi? Nav. Izteikties nevēlas. Lēmumu projektu par. Paldies. Izklausot par lēmumu pieņemts. Paldies. Par bērnu un jauniešu īslaicīgu nodarbinātību 2004. Gada vasaras brīvlaika. Ziņām, šis jautājums izskatīts sociālajā lietu komisijā un finanšu komitejā. Ziņām, mums sociālā dienesta vadītājs vietnice, Kristīna Štenberga. Labdien! Sociālais dienests ir sagatavojis lēmumu projektu, kas paredz piedalīties nodarbinātības valsts aģentūras organizētajā skolā un vasaras nodarbinātības programmā. Dalība paredz 25% apmērā no valstī noteiktās minimālās darba algas līdzfinansēt 470 skolēnu vecumā no 15 līdz 20 gadiem, kuri mācās vispārējās speciālās vai profesionālās izglītības iestādēs un kuri ir deklarēti Ventspilī atalgojumi. Šim mērķim paredzēts pašvaldības finansējums 85612 eiro apmērā. Lūdzu atbalstīt sagatavoto lēmumu projektu. Jautājumu lūdzu. Aizslēn manis. Salīdzētu pagājušo gadu. Pašvaldība vairāk piedalās, mazāk piedalās, kā tas izskatās kopīgi. Pagājušajā gadā līdzfinansējums bija 50% apmērā, šogad 25% apmērā. Un tad jautājums, kāpēc mēs nevaram šogad arī uz 50%? Atbilstoši piešķirtajām finansējumam budžetā. Ne, tas maniem kolēģiem vairāk varbūt priekšsēdētājiem. Vairāk jāuzdod valdības, kā ir šobrīd pašvaldība ienākumi pieauga zemāk nekā ir pat inflācijas līmenis, kāda ir valsts politika, ir tā, ka pašvaldība atstāt bez ienākumiem. Tā kā šo jautājumu var pilnīgi droši pārdosiet. Nu, vienkārši būtu labi, tad presēlēs. Bet mēs darīsim visu, lai skaits, kuriem šis pakalpojums, šis atbalsts tiek piedāvāts, nesamazinātos, jo galveno apjomu, galveno šo pakalpojumu, šo nodarbinātības saņemšanas vieta piedāvā pašvaldības kapitāla sabiedrības un pašvaldības iestādā. Jo finansējums palielinās kolēģi darba devietā. Ja? Vēl lūdzu jautājumu? Nav jautājumu, atsāls izteikties.
Bet tāds aizlāmās? Priekšlikums informācijā plašs saziņas līdzekļi, tad arī tā uzrakstīt, ka pagājuši gadu mēs varējām tik, un šogad mēs samazinām. Jā, nu, plašsaziņas līdzekļiem arī vajag minēt šo iemeslu, to, ko es teicu. Mums nav nekādu problēmu, nebūtu nekādu problēmu ne tikai šo finansējumu nesamazināt, bet vēl vienu citu aptiekādu. Arī ar iemeslu aptiekādu. Jā, es tikai papildinām to, ka faktiski jau bērni no tā neko nezaudēs. Viņi saņems valstī noteikto minimālo algu, un vienkārši te ir jautājums par to, kurš kādu daļu līdzfinansē. Un, ja pašvaldības kapitāla sabiedrības bija tās, kas arī visvairāk nodrošināja šīs darba iespējas, tad viņas arī turpinās to darīt. Jā. Vēl lūdzu, kāds vēl sistēties nevēl skūtas par palāmu projektu lūdzu. Par? Paldies, visi balso par. Paldies, pieņemts. Skatām nākamo jautājumu par specializēto turistu transportu nocekļu izmantošanu Viskas pilsētā. Jautājums izskatīs Likumības komisijā un pilsētas attīstības jautājumu komitejā. Zinām, ekonomikas un ietvarpības nozares vadītājs. Augstus galvenās, lūdzu. Šie noteikumi ir atjaunināti, ņemot vairāk to, ka iepriekšējie noteikumi, kas bija ar šādu pašu nosaukumu, bija izdoti uz likuma par pašvaldībām pamatu. Līdz ar to ir cits izdošanas pamats šeit, un faktiski nekas arī cits nav mainīts, bet kopumā tie noteikumi nosaka par to, kā turismu, specializēti turistu transporta līdzekļi iesniedz iesniegumu, kā mēs to izskatām, kā mēs izsniedzam viņiem saskaņojumu pārvietoties pilsētā. Noteikumu projekts ir izskatīts un saskaņots ar ekonomikas ministriju, tā kā aicinu būtu atbalstīt noteikumu. Jautājumi? Nā, kāds vēlas izteikties? Nedaudz palēm projektu par. Paldies, visi balso par. Jā, pieņemts. Paldies. Skatām nākamā jautājuma. Domas aizstošie noteikumi Ventspils valstspilsētas pašvaldības novirkums. Jautājums izskatīs Likumības komisijā un finanšu komitejā. Zinājums izskatīt direktors Alcāva Jūza. Jā, tātad sakarā ar izmaiņām došanā piedāvāja jauno pašvaldības novirkumā redakciju, galvenā atšķirība, kā jau mēs to izskatījām komisijām komitejā, ir tas, ka viņš ne jau vienā tā dokumenta vietā šobrīd tiek piedāvāti jāapstiprināšanai zīmi, tātad ir pašvaldības nolikums un arī darba regulējums. Tā kā visas šīs te izmaiņas ir iedarītas, arī izmaiņas tās, kas ir radušās ar izmaiņām pašvaldības struktūrā, gan ar notikušajām, gan ar paredzamajām materiālā, kas viss ir redzams, ir jautājumi lūdzu. Es piedāvāju. Lūdzu, tad vispirms jautājumu par nolikumu, jā? Par nolikumu. Nākamais darba reglaments, kā pēc abas mums ir parādījušies divi dokumenti. Tad iepriekšē vienu vietā, kas atbalsta. Jaunajā pašvaldības līdzuma redzēsība. Lūdzu jautājumu. Nav jautājumu? Kāds vēlas izteikties? Deputāts Aivis Laimanis, lūdzu. Mēs jau par šo runājam, ka praktiski viss paliek tā pa vecam, kā kas ir bijis. Bet, kolēgi, mēs šodien zinām, dzirdējām, ka mums lielākais nodokļu maksātājs ir Kurzemes reģionālās slimnīca. Mēs nespējam konkurēt par savu tiešo konkurētu Liepājas, kur mums iet stāvs garām, un tieši arī tajā pašā industrializācijā pēdējā 10 gados ir apdzimis mums iestāvs ar 20 gados. Mums ir reāls problēmas, un viena no šīm problēmām ir tā, ka mēs, kad atsevišķi domas deputāti ir uzurpējuši vairāk, un neļauj brīvam domām ienākt Ventspils pilsētā kā tādā. Līdz ar to tas pēc tam aiziet tālāk investīcijas un tā tālāk un tā tālāk. Un tieši šis dokuments, kas tā, šīs konstrukcija, kas tur iekonstruēta, ir tas sākums.
jo mēs labi zinām, ka mums visi pamatu darbība ir novesta līdz komisijām, tur notiek tas īstais darbs. Mēs tādējām, ka tā ir sabiedrības iesaista, bet īstenībā mēs tur nepiedaļšam deputātus, kas ir tīrākie sabiedrības pārstāvi, tur, kur viņi vēlētos, tur, kur viņi būtu jābūt. Un tāpēc es arī aicināju finanšu komitejā šo dokumentu pārstrādāt, lai viņš būtu daudz patvērtāks un lai parādītos kāds jaunas vēsums šeit pilsētā. Nu, diemžēl tas nav noticis. Tāpat mēs redzam, ka mums faktiski ir viens priekšsēdētāja vietnieks. Mēs saglabājām šajā dokumentā, ka mums būs divi priekšsēdētāja vietnieki. Nu, man ir žēl, ka tas ir tā, un es balsošu pret, tāpēc, ka man ir liela pārliecība, ka mums ir jāmainās un jāsāk tieši ar šo reglamentu, kā strādā doma. Mums ir jāparāda, ka mēs esam atvērti, ka mēs dalāmies ar informāciju, ka mēs tik tiešām ielaižam jaunas vēsums, ka, lai te parādītos dzīvību. Ja nē, mēs turpināsim stagnēt un turpināsim atpalikt. Kādreiz mēs bijām stipri priekšā, nu tagad mums iet, teiksim, tā pirmās formulas ātumā garā. Tā kā tā, paldies, tā kā stāvošanas. Pats vēl sistēties, Lumberkums? Nu, redz, kā tas to informāciju uzsver pēc savu attīstības līmeņu, kā viņš izprotās lietas ir. Jautājot par slimnīcu, bija domāts, jo vienmēr viss uzskaucas, ka medicīnas darbinieku nesaņems jau atalgojumu, ka tā paizīst, ka tā ir skaidrs, ka viens, ko zina, kur jums reģionāli slimnīca, ka viens, ko tāls ar starpalgums ir ļoti nozīmīgs. Bet tāpēc jau skatās savu vizu kādu viņu. Vai Lēmāk mums varētu paskaidrot, tomēr, ar ko viņš ir tīrāks, ko viņš teica, ka ir deputāti tīrāki sabiedrības pārstāvi. Tīrāks ir pārstāvi. Tādā ekspertnē, ka tas atvērts. Jo šito leksiju, jo es pabeigšu, es atvērts. Jo es jau noklausies otrdien, kā jūs aizstāvi Jirgs Valdskis, Tovskis un Mārs Sprindžuk, kur runāja saimnes komisijās, viņi tāpat ir tā štrumta novadi pāri, ir lielās pilsētas par bankartiem, bet nu to mēs lapsēsim. Es gribētu jūs paskaidrot sabiedrībai, ko deputāts ir tīrāks vai pārējos sabiedrības pārstāvēt. Es runāju par nevis... Man laikam jūs vēlaties izteikties? Es vēlos atbildu. Jā, jā, jā. Man tāds iespējas ir, bet es vienkārši gribēju pateikt, ka man laikam ko tu reizi. Es atbildu uz Lumberkunga par tīrības. Es paskaidrošu, tagad nevar pateikt, ka ir tīrs vai netīrs. Par to negāju runa. Iet runa par to, ka ja viņš tādā izpratnē ir tīrs, pārstāvs sabiedrības, tāpēc, ka viņš izgājis ir šo sabiedrības atlases siet, viņa sabiedrības daļa, par viņu nobalsojuši, tāpat, ka par tevīm ir nobalsots, par manīm ir nobalsots. Līdz ar to sabiedrība ir deleģējusi mūs šeit strādāt, un mums būtu jāstrādā, un būtu jāsaņem vienādu pieeju informāciju, un vienādai iesaistē būtu jābūt šajā darbā. Diemžēl ir, piemēram, viena daļa deputāta, skaitā jūs, kur uzskatāt, ka ir kaut kāda cita deputāta daļa, kurai mēs nevaram dot ne informāciju, ne pielaist reālam darbam. Vai tas ir sabiedrības interesēs? Nu, manuprāt, tas nav sabiedrības interesēs. Tas ir pretēji sabiedrības interesēs, ko parāda arī tagad ekonomikas attīstība tieši mūsu pilsētā. Šī stagnācija, es pateiktu, degradācija. Ja, un tas ir tieši šis nopelns, ka mēs negribam, lai šeit arī veidotos deputāta daļa, ja, kur tiešām notiek reāla konkurences cīņa, kur cilvēki iet labprāt partijās dažādās, lai konkurētu un piedalītos vēlēšanās. Bet jūs esat radījuši to sistēmu tādu, ka cilvēki negrib iesaistīties, jo viņi saprot, jo viņiem ir ko zaudēt, ir kaut kāda darba šeit. Un tā tālāk, un tāpēc es runāju par to, ka man ļoti žēl, ka mums lielākais nodokļu maksātājs ir pašvaldības kapitāla sabiedrība. Es priecātos, ka mums lielākais nodokļu maksātājs būtu kāds privātais biznes. Un tad, protams, slimnīca ar visu to pienesumu, tad tas būtu vispār ekscelents. Bet mēs esam tā nodzīvojušies, ka mums vairs nav lielākā nodokļu maksātāja šīs privātās sabiedrības. Un tas ir vēdīgi, tā ir ļoti vēdīga tendence. Par to es domāju un runāju. Paldies. Nācijas strādās. Jā, Lumberkungs, otrreiz? Nē, es tā varu padomāt, ko viņš runāju. Jā. Lūdzu, Kristīna Lumberga.
Jā, es arī vēlos teikt, ka faktiski valstī kopumā lielākie nodokļu maksātāji ir tieši valsts kapitāla sabiedrības. Nu, tas arī ir svarīgi. Tā kā tā nav nekāds atšķirības ieziņā, jā, tāda ir valsts politika un ekonomika. Lūdzu, nepirkums? Jā, tu pirmkārt, sevišķi lāmaņu kūkšņu, viņa tā domāšana ir saprotama, viņam varētu izpausties, un viņam tāds tiesības ir, bet, nu, pirmkārt, tiešām ostas termināla darbības rezultāti kopš Vecūdu brīvostas valdi sāka vadīt Lamaņa partijas sadarbības partneris Ģirds Valdis Kristovskis, un no kura no valdes izmeta 19. Gada beigās domas pārstāvis, ir radikāli pasliktinājis darbu. Radikāli. Kravu apgrozījuma ostā, nu, es domāju, salīdzot ar šo gadu, par 19. Gadu būs samazinājums apmēram 3 reizes. Lūk, tāds ir rezultāts tam, ka Ventspils brīvostas valdi vada rīdzinieki. Tur nav neviena Ventspilnieka, jo Kristovskis arī rīdzinās. Un es vienmēr esmu teicis, ka neviens rīdzinieks Ventspilniekiem laimi nav atnesis, tāpat kā neviens maskavietis un neatnesīs neviens no Brisela. Tikai mēs paši. Tas bija apzināts lēmums un tas bija apzināta politika, lai nogrimdētu Ventspils ostu, nogrimdētu šīs te darba vietas, likvidētu un, protams, tā rezultātā nomaksātīja nodokļi, tā skaitā iedzīvotā ienākuma nodokļus, radikāli samazināja. Kamēr es biju brīvostas valdes priekšnieks, Vitoliņš bija mans vietnieks, valdē bija Blumbergs un Košņīgs, nekas tam līdzīgs nenotika. Ja tam tā rezultātā, ja nebūtu tuvu pie 100 miljoniem dotāciju Latvijas dzelzceļam, Latvijas dzelzceļš jau bankrotēs būtu. Un tas viss ir sākot pēc 19. Gada. Tāds ir tas rezultāts. Tas ir tāds rezultāts. Nu, un šo procesu pārmest, ka mēs neietekmējām, ka tur idioti vada Ventspils brīvostas valdi, un satiksmes nodaļa viens stulbenis sāka vadīt, lai viņš man piedod Linkaits, ja? Nu, tur nav vispār ko brīnīt. Ir vēl viena interesanta lieta. Tad, ka Lammaris sāka tur ekonomisko politiku noteikt kompānijā, kurā es esmu līdzīpašnieks tāds akcijas sabiedrība Ventbunkers, Ventbunkers radikāli samazināja kravu apgrozību un būtiski samazināja nodokļu maksātājus. Lammaris, es uz jūsu sirdsapziņu, protams, kopā ar jūsu bosu Rudolfu Meroni. Nu, tā tas ir. Tā tas ir. Tad, pateicoties jūsu aktivitātiem, Amerikas Savienotās valstīs, tika faktiski pārtrauc darbību Latvijas tranzītbiesas atstāciju, kas nodrošināja normālu šīs nodaļas funkcionēšanu Latvijā. Jo Rīgas ostā arī radikāli samazinājas traumas. Radikāli. Liepājas osta mazāk, jo vienīgā osta, kurā kā pārbaudas sistēma palika iepriekšējā, ir Liepājas. Vienīgā. Un tas ļoti skaidri pierāda. Vienā pusē Rīga Ventspils, otrā ir Liepājas. Bet Rīgā ostas nozīmē tautsainieciski daudz mazāk, un līdz ar to tas negatīvais rezultāts ir nesalīdzināma mazāks. Pie tam tas trieciens transporta nozarei Latvijai kopumā ir nāvējušs, un viņu vairs nevar atjaunot. Latvijā transporta nozare, un tā skaitā tranzīta, būs tikpat nozīmīga, kā viņa bija tad, kad Staļins bija pie varas. Tajā Padomju Savienībā, un kad nebija nekādas ekonomiskās attiecības, bet tas jau bija ārējais faktors. Tas nebija no Latvijas savu atkarības. Nākošanas. No pielieto tas ir sankcijas pret Krieviju. Pret Krieviju. Nu, kas ar tam ir rezultāts? Krievijas ekonomikas attīstības starptautiskais valūtas fonds šobrīd prognozē. Šobrīd. 3,2%. 3,2%. Vācijas ekonomikas attīstības Starptautiskais valūtas fonds, kas ir tur Amerikā, un amerikāņi viņu var un notiešu. Ir zin, cik 0,2%. 0,2%. Tā pa ko?
Un tā visiem ir zemi. Tātad cik reizes mazāks ir attīstības temps, salīdzot ar Krieviju. Nu, tad kas? Un kāds ir atkār kāda ir dinamika? Latvijā attīstība šī gada plānotā 1,4%. Un tad mēs varam ietekmēt, lai tās sankcija politika būtu otrāda. Ka Vācijā ir 3,2 ekonomiskā attīstība, un Krievijā 0,2. Un tā ir māka. Nevis, ka tevi rezultāts ir negatīvāks, ne kā tam, pret ko tu ievies sankciju. Mēs to varam iet iespaidot. Nekādā veidā mēs to nevaram iespaidot. Sapratu? Nu, kas tālāk būs? Bet amerikāņiem tik slikti rezultāti nav, viņiem ir pie 3%. Kāpēc? Tāpēc, ka amerikāņi uzliek sankcijas un izdot atļauju ekonomiskai darbībai, sankcionētā virzienā, ja tas atbilst viņu ekonomiskas interesē. Tā bija tā starp. Protams, tā lielā politika un tā tālāk, bet jautājums, kas par to maksā. Protams, vācieši maksā vairāk nekā mēs neapšobā, arī procentālā ziņā. Tā kā tie apstākļi, kas nav no mums atkarīgi. Nākošais, Pristovskis tavs politiskais partneris sāka vadīt Ventspils brīvostas valdi. Nu, ar ko tas 20. gadā, ar ko tas beidzās? Eiropas Savienības mēs bijām izkārtojuši 3 miljonus jaunas rūpnīcas celtniecībā. Dāvinājumu. Tavs partijas biedrs atteicās no 3 miljoniem. Un tā rezultātā jauna rūpnīca netika uzbūvēta. Liepājnieki to neizdarīja, ja kas. Un vispār, kaut Kristovskis vadīja to brīvos valdi, kopā ar citiem līdzinēkiem, ne jau viens pats. Neviena jauna rūpnīca Ventspils brīvos pārvaldi nav realizējusi industriālo pārvaldi. Neviena. Tos darbu pārņēmusi Ventspils domi, divus projekts ir realizējusi. Ja sēž Ventspils brīvos tas valdē un to vada, naidnieki, ienaidnieki, kaitnieki, tad Ventspils doma, ne, ko viņi sēž, to ko mēs varam viņiem izdarīt? Tā saucas nepārvaramā vara, jo mērķis ir nogrendē visu tranzītu nozari Latvijā un, protams, visvairāk cietīs Ventspils. Visvairāk cietīs un arī ciešu. Un paliks tikai sliktām, bet būs slikti visiem, jo 100 miljonu, ko nomaksā, piemēram, dzelzceļiem, tu mazliet mazāk. To jau no kā kabatas maksā? No kā maksā? Noiet 400 miljonu pašvaldībām un 1 miljonu atdot Latvijas dzelzceļiem kā dotāks, lai uzturētu dzelzceļiem, lai viņš nebankrotu. Tāda ir tā patiesība. Un, protams, Liepā ir cieta nesalīdzināma mazākā, es teicu, jo viņiem pārvalde nemainījās. Brīvos valsts priekšredājums, kā bija tā SESKS, nu, brīvos tās ekonomiskās zonas. Tur ir domas pārstāvi tā. Viņiem, starp citu struktūru, ir tāda, kāda bija Ventspilī pirms Repša nāca pirms vārda, pie vārds, jaunais laiks. Nu, tur mums arī uzņēmēja pārstāvi. Nu, tāda tā lieta. Protams, cilvēki tām lietām neseko, viņi tās lietas nezin, bet tā ir tāda. Tā kā Lamani uz tavu un tavu partijas biedru un sabiedroto sirdsapziņas ir situācijas būtiska pasliktināšana transportā un transporta nozarē Latvijā kopumā, mēs spēlītēji skaitā. Ja? Un tas un nav pareizi. Jūs domājat pret mani? Nu, ko pret mani? Es esmu pensionārs, kā pret mani? No, iepriezāt. Nu, labi, bunkers tur neko nepel, nu, lai viņš nepel, nu, kas? Atcīm viņš to mazāk nomaksā nodokļus tagad. Par to atkāds par tur faktisko vadītāju, nogrendējis uz vēlnu parošanu. Viņi tagad vispār neko nekrāt. Labi. Par tādu to zaudējums man tā akcionāra. Nolaidu. Nu, ar kur man dividendes, kas man maksās? Par to atnāca kaitnieks, vai ne? Ar pieņem tev viens blēks no Šveicis. Ar ko es tur varu izdarīt? Ar ko? Un tiem cilvēkiem mīlēt, jo ka nevar nopeldīt.
Viņi pelnīja pa 3000 mēnesi, ja tagad, ko viņi pelnīja tie cilvēki, kas tu strādā. Paldies, jā, visi. Mums arī novacījāties tāpēc. Nu, es jau nevaru neatbildēt. Mēs runājam par domas nolikumu. Protams, domas nolikumu, tu grozi kā gribi. Grozi kā tu gribi. Brīvos valdes valde te nav iekšātais struktūrā, piemēram. Vai vēl kāds vēlas izteikties, kolēģi? Es tikai vienu gribu pateikt, Lamaikums droši vien ar šiem pareizajiem deputātiem, kuriem nav pietiekoši informācijas, domāja personīgi sevi, ja? Es gribu atgādināt, ka visi lēmumi tiek pieņemti domas sēdē, kurā jūs piedalīties, protams, ievēlaties, un jūs esat gan finanšu komitejas, gan attīstības komitejas sastāvā. Mēs jūs ievēlējam nekavējoties, tikko jūs kļuvāt par deputātu. Un neviens lēmums netiek pieņemts bez šo komiteju lēmumu. Tā kā jūs pārmetumi ir nevienkārši. Rīsies otrēs, viņš otrēs uztaisies. Es gribu pateikt pie tā, kolēģi, viņš tika ievēlēts finanšu budžeta komitejā. A es tam neiet, mani tam neievēlēt. Sarvot? Bet finanšu komiteja. Viņu ievēlēja, man neievēlēja. Kā vajadzētu apvainoties? Man? Bet es klusēju, tāpēc, ka tā demokrātiski nolēma Ventspils pilsētas doma. Moši nekam nekam. Punkts! Moši nekam. Paldies. Lūdzu, kolēģi, vai vēl kāds vēlas? Nevēlas. Tad mums jābalso, kolēģi, varbūt jau aizmirstāt, par ko mēs runājam cilvēki. Paldies, pret. Lamaikums pret, pārējie deputāti balsot par, un lēmums pieņems. Lūdzu par balsošanas motīviem. Jā. Aivis Landmārs, jā. Nu, labi, man tāds liels process. Izrādus strādāja man bukrā, es nezinu, es tam 11. gadu strādāju. Tas tā, vēl par tām komisijām, ja mēs gribam ritīgi parādīt, kur notiek darbs, tad paskatīties, kurās struktūras strādā, Lamaikums, viņš strādā. Ekonomikas un budžeta komisijā un attīstības komisijā. Tās ir galvenās komisijas, kur notiek viss. Viss pārējais uz augšu, tur tās kā finanšu komiteja, tā ir, zinām, un arī fikcija. Ja? Un to mēs ļoti labi zinām, un to apstiprina arī šīs dokumentas. Un kas attiecās par to, ko jūs tur tās sarunājāt, tad ne jau es prihvatizēju uzņēmumus 2000. Gados, ne jau es kukuļoju un likumus veidu. Lūdzu par atskaidrumu. Ne jau man tiesa par tiem lielajiem finanšu noziegumiem, un ne jau man sankcionēja Amerikas Savienotās valsts. Tas esat jūs, un tieši teikšu jūsu darbībām arī mūsu pašvaldība pazaudēja brīvostas pārvaldi. Tieši sankcija iemesla. Man vienkārši žēl, ka mūsu kolēģi nesaprot to, un viņi pat neskatās statistiku, ka vajadzētu aktīvi darīt, un ja šis cilvēks nespēja atbrīvot mūsu no savas ietekmes, tad viņš ir jāizved no šeienas. Un tikai tad mēs sāksim kaut kā attīstīties, tad, kad mēs būsim sasnieguši to punktu. Tā, paldies. Lūdzu, mēs varētu par balsošanas motīviem. Balsošanas motīviem. Nu, pirmkārt, sankcijas man uzlika un valsts iestādē Ventspils brīvostas pārvaldība. Valsts, kas atrodas ministru kabineta pārvaldībā, tas ir valsts sankcijas uzlika. ASV finansu ministrijas ārvalstu apgūšanu kontrolas birojas, tas nav valsts, tas ir viens birojas, pēc konservatīvās partijas vadītāja Bortāna lūguma, un tas ir, ar to var iepazīties, ārlietu ministrijas mājas lapu. Un tieslietu ministri, kur viņš lielījās, un viņš ir aizbraucis un sarunājis sankcijas pret Latviju. Un sankcijas ir pret Latviju, tāpat kā pret Krieviju sankcijas, pret fiziskām, juridiskām personām. Tas ir sankcijas pret valstī. Un vienīgā valsts, kas ir Latviju sankcionējis, ir Amerikas Savienotās valsts. Un neviena cita. Tas ir otrkārt. Paldies, ka jūs tā augstu vērtējat. Es tiešām ļoti apzinīgi strādāju komisijās, tajās, kurās mani ir ievēlējis Ventspils pilsētas nome,
Un nekā savādāk es tajās komisijās nevaru nokļūt, kā tikai, ja man ieradīja Vēcmūra Kuldze. Un komisijas, kurās jūs minējāt, darbojos ne es viens pats, starp citu, bet tur darbojas vesela virkne domas deputāti, kas arī tagad sēž to daudu. Un jūs to labi zinat, tā skaitā no opozīcijas. Lūk, a tas, ka jūs domes vairāk, jūs nevēlas kaut kur ievēlēt, kur jūs gribat, lai jūs ievēlēt. Nu, gribēt jūs varat daudz, bet lēmu pieņem vairākus. Vairākus citus ievēl deputāts. A jūs neievēl. Jūs domājat, ka tas tā netīšām. Tāpēc, ka jūs esat absolūti destruktīvs. Jūs esat kaitnieciski destruktīvs. Jo jūs nevis domājat, kā labāk darbu izdarīt, kā būtu labāk Ventspilī, bet kā nozākāt, sākot ar saviem politiskiem konkurentiem un beidzot ar jebkuru darbu, ko jūs darat. Jūs tak neviens nav paturējis darbā, izņemot Rudolfu Meroni. Jūs nevienam citam pasaulē vainīgs neesat. Jūs darbojaties kā viņa instruments, sarunat, kurš gan tagad ir jau pilnīgi citā kvalitātē, kurš Bordāns nav valdīt. Nu tā ir tā lieta. Un es strādāšu, es ievēlēts par domes deputātu, un komisijās turāt tās, kuras visus ievēlēt, es godprātīgi strādāju. Tie, kas ir komisija locīgi, viņi redz, kad es patīk nepatīk, bet es jautājumos iedziņos, nu jā, ir problēmas, sagatavotājiem šat tad, bet tas nav mērķis, lai būtu problēmas. Svarīgi, ka kaut kas tev izdarīts tā vajag, vai izdarīt tā vajag. Nu tā, tā kā labi, jūs varat mani zārkāt, kad jūs pēdējies uzrakstījāt par mani knāba iesniegumu? Vakar, lai aizies. Un rakstat iesniegumus, sadāk viņiem darba nav. Paldies. Jā. Varbūt jau kāds vēlas izteikties par balsošanas motīviem, nevēlas jābūt jau par paldies. Es atgādināšu, ka mēs pieņemam pozitīvu lēmumu šajā punktā un šajā darba kārtības punktā. Un es jūti ceru, ka līdzīgi un debatas nebūs nākamajā darba kārtības punktā, kas ir diezgan cieši saistīts ar iepriekšējiem. Un skatām nākamo jautājumu. Valsts pilsētas pašvaldību domas. Darba reglamentas. Jautājums izskatīts iekumības komisijā, uz dienāšu komitejā. Kauši? Mēs nobalsojam. Jā, nobalsojam. Izpildu direktors turpina ziņot. Jā, šis piedāvātais lēmuma projekts secīgi izriet no tikko domas atbalstītā pašvaldības nolikuma un ir saistīts tāpat ar 2023. gada 1. janvārī pieņemtā jaunā pašvaldību likumā nosacījumiem, ka tiek nodalītas šīs tehniskās domas darba tehnisko jautājumu. Kopums tiek nodalīts no atsevišķā dokumentā no pašvaldības nolikuma. Tātad šis nolikums, šis reglaments regulē jautājums par domas sēdes norises kārtību, domas un tās izveidoto institūciju, tas ir domas komisiju un komiteju darbu organizatorisko un tehnisko apkalpošanu, respektīvi kādu struktūru vienību apkalpo kādu no šiem izveidotajām institūcijām. Domas lēmuma projekta sagatavošanas kārtība, iekšējo normatīvo aktu izdošanas kārtība un privāto tiesību līgumu noslēgšanas kārtība. Tā kā apspriests viņš ir, kā es jau minēju, likumības komisijā komitejā. Lūdzu, deputāts atbalstīt šo te. Jā, paldies, Lūdzu. Piedāvāta lēmuma projekta. Nav, ir jautājums, Lūdzu, Edvards Čiporis. Un ir jādās, vai tehniski tas ir sarežģīti un vai tas rada papildu izmaksas, lai komisiju sevišu materiāls, lai šiem materiāliem nodrošinātu ar ne tikai komisijas locekļus, bet vēl kādas citas personas, piemēram, deputātus. Mēs esam piedāvājuši lēmumu projektu, par kuru ir nobalstojis komitejas vairākums. Mums nav tiesības, kā dokumentu sagatavotājiem
uz savu galvu kaut ko papildināt, vai nevajag? Tas jautājums bija, vai tas rada papildus izmaksas, vai tas ir tehniski sarežģīti? Nu, ja tie ir papildus jāpie kādā materiāla vai kādam interesēm tokam papīra formā, tas neapšaubām. Bet, ja šis interesants lieto sanāks un vadības sistēmu? Tas ir kā jautājums par datu droši. Uz kādu datu nesēju viņš to vieto? Paldies, vēl lūdzu jautājumu. Nav jautājumu, kāds vēl sistēties? Deputāts Aivis Manis, lūdzu. Bet lūdzu tur runāt par īstenību. Jā, šeit ir tas pats, un es neatkārtošos, ja es uzskatu, kad šeit nav pietiekama atklātība, un ar to ir jāveic. Tāpēc es vienkārši ierosinu 52 punktu, izteikti sekojušā redakcijā, nodrošināt komisijas locekļu un domas deputātu informēšanu par komisijas sēdes norises laiku un tālāk pēc teksta. Un arī izteikt 53 punktu sekojuši nodrošināt komisijas sēdē izskatamo materiālu pieejamību komisijas locekļiem un domas deputātiem sanāks un vadības sistēmas elektroniskajā tīmnieku vietnē un atkal tālāk pēc teksta. Es domāju, ka jebkurš deputāts var atbalstīt šādu lietu, jo tas skar mums visus. Un mēs visi būsim interesēti, informēti, un tas būs arī demokrātiski, un būs pirmais mazais solis labas pārvaldības virzienā. Tā kā lūdzu šādu nolikumu ar maniem ierosinājumiem likt uz balsojumu. Paldies jūs. Lūdzu, vai vēl kāds vēl sasteikties? Lūdzu, deputāts Edvis Čiporis. Jā, es atbalstu manu kungu priekšlikumu un faktiski jau manas jautājums iepriekš bija ar domu piedāvāt izmaiņas redakcijā 5 gan tikai punktā 53, bet mums pat tas nemēr būtību tam, ko tevis lanākums. Jo ar manu sapratni domas deputātiem, kuriem ir pieeja, jau ir pieejams sanāks vadības sistēma, manā izpratnē, ka nebūtu jābūt papildus izmaksām, mums vienkārši papildus resursus, lai nodrošinātu domas deputātus pieeja visu komisiju materiālu. Kāpēc ir aizsardzība? Kāpēc? Nevietiet? Jā, lūdzu, vai vēl kāds vēl sasteikties? Lūdzu, deputāts Bruno Jušīts. Es arī atbalstu Aivu Langoņa priekšlikumu. Edgar Čiporis arī priekšlikumu par to, ka deputātiem vajadzētu būt iespēja iepazīties arī ar citu komisiju. Ja viņi vēlas, viņi vajadzētu būt iespēja iepazīties ar citu komisiju materiāliem. Un tas, manuprāt, arī nerada papildus izmaksas. Un domāju, ka nerada arī bažas, kad informācija varētu kaut kā nepārdomāt informāciju vai slēgtā informācija varētu nokļūt. Es atbalstīšu šo Aivlandamai priekšlikumu, es arī cits par to padomāšu jau. Paldies, ar to demokrātās. Es atbalstīšu visvērīgi, bet es man likās divas vēstības. Deputāti Nace Korno, lūdzu. Jā, es arī atbalstu Aivlandamaiņa un Edgar Čekorjusu priekšlikumus, jo es arī uzskatu, ka ja es ievēlētu domas deputāti, kā mēs šeit visi, kas sēžam, tad man ir jābūt pieejai visiem dokumentiem. Ceviš arī šajā sasniegtajā situācijā, ja, ka, teiksim, man ir tiesības, ka deputātam būt iepazīstinātai ar jebkuras komisijas un komitejas materiāliem. Paldies. Vai vēl kāds vēlas izteikties? Nevēlas. Tad man jāpacidē tomēr. Vai Lammeņkunga un Čiporiskunga priekšlikumi ir atšķirīgi, ja jūs vienojaties par vienu redakciju? Es pievienojos Lammeņkunga. Paldies. Tādā gadījumā mums jābalsa tikai par vienu alternatīvo priekšlikumu, kas ir izdarīt izmaiņas 52. un 53. punktā. Lūdzu, kurš atbalsta šādi priekšlikumi par?
Paldies, 4 deputāti par, pret. Paldies, 7 deputāti atbalsto pret. Un jums... Un šis priekšlikums nav atbalstīts, es, lai protokolā būtu skaidrs, es atkārtošu, ka pārbalsojumi deputāts Aiz Lammanis, deputāts Dati Korna, deputāts Bruno Jušīts un deputāts Edvards Čekorijus un pārējiem deputāti balsojumi pret. Lūdzu, un tagad es aicinu balsot par sagatavoto projektu, lūdzu, kurš atbalsta. Paldies, 7 deputāti atbalsta. Kurš pret? Mēs pārstājums vajagas. Es atzinu, es sevi nepieskatu. Es sevi nepieskatu. Es iepriekšu. Paldies, ka būs pasējāt. Man ir jāatdod pareizi. 8 deputāti balsoja par, lūdzu pret. 2 deputāti balsoja pret. Aiz Lammanis un Dati Korna. Kurš atturas? Atturas deputāts Edvards Čekorijus un deputāts Bruno Jušīts nepiedalījās balsošanā. Balsu vairākumu, 8 deputāti balsoja par, lēmums pieņemts. Un es piedāvāju sasaukt nākamo lūdzu sēdi 4. 9. maijā 2016. Lūdzu, kurš atbalsts šādu priekšlikumu. Paldies! Es atbalstu atkal. Kas jūs? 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 Kas jūs